labums. Tas vēl ir svarīga lieta. Ja es teicu, ka gribēšanu vajag, jā, vajag, tad mēs visi zinām, ka mūsu gribēšanai augšējās robežas nav. Bet svarīgi ir, lai mēs to gribēšanu salāgot ar savu varēšanu. Ko tad es varu izdarīt? Vienkāršais labs Varens Bafets pasaulē bagātākais cilvēks, kas ar nekustamiem īpašumiem un akcijām spēlēs, ka viņiem prasa, kā lai kļūst bagāts. Viņš saka, elementāri. Es pērku tad, kad neviens nepērk, un pārdodu tad, kad visi pērk. Par ko ir runa? Par šo te krīzes atmiņas posmu. Kamēr visi vēl baidās un neuzdrošinās domāt, un neuzdrošinās rīkoties, bet pasaulē ir iet uz priekšu, mums jādzīvo, ir jāģērbjas, ir visu laiku, ir krīze vai nav. Tad viņš pērkļis, un tad, kad tas viss pars metās, ņemt kredītus vai pirkot, viņš saka, tā ir brīdī, es ātri tinos prom, jo ir zināms, ar ko tas beigsies, jā? Jūs vadat. Nevar būt labs vadītājs, ja nav skaidrs mērķis, uz ko mēs ejam. Un tāpēc ir jautājums visiem, kur nu jūs kurš strādājat vai vienalga esat strādājuši pēdējā darba vietā, kāds ir jūsu darbvietas mērķis? Ja jūs esat vadītāji, ko jūs sakat saviem padotiem? Kāds ir viņa mērķis? Kas ir jādara? Uz kurieni jūs vedat savu organizāciju? Un tāpēc biznesā ir tikai viens likums, par kuru es zinu, ka viņš strādā 100%. Ja tev iet labi, neuztraucies. Tas nav uz ilgu laiku. Ja? Kāpēc? Tāpēc, ka tāda reakcija ir pilnīgi dabiska, jo ar savu labo darbu, tad, kad man pieauga tas apgrozījums, es vārda tiešā nozīmē, ko izdarīju, iebraucu jūsu kabatā, jo jūsējais kritās, tāpēc, ka manējais pieauga. Nu, nav tirgus bezizmēra, nekā nevar darīt. Tāpēc, ko mēs redzam šajā aplī? Ka tur, kur sanāk daudz būtu, ir šī vieta un šī vieta. Padomājam mazlietiņ. Nabadzīgajiem iedot, vienalga, 5 latus. Ar to viss ir beidzies? Nekas nav beidzies. Mēs pat zinām to teicienu, ka nevajag dot zivi, vajag dot makšķeri. Meklēt risinājums. Pie tam svarīgs ir tas daudzskaitlītis tur augšā. Ir labi, ja man ir optimistiskais, pesimistiskais un vidējais variants. Kā tad rīkoties? Tad es izdaru. Un tad ir svarīgi, ja man paliek laiks rezultāta analīzai. Izdevās, neizdevās. Kas tagad sekos? Kāda būs reakcija? Jo nav, kā es aizu tie gadiem, ka tikai man ir iegūmi, ir ārkārtīgi redz. Šajā momentā drīkst vajadzēt, es zinu, ka man jābeidz, beigsim drīkst, vienu no diviem, vai nu laiku, vai naudu. Un ir ļoti labi, ja es kā priekšniece zinu par saviem darbiniekiem, kurām ko šobrīd vajag. Jo mums ik pa brīdim ir vai nu par maz darba vai par daudz, un vismuķīgāk ir, ja neko nezinot, es nosaku ar pavēli. Šitie tagad strādās virsstundas, šitie visi marš mājās. Un tiem, tur varbūt viņiem ir kredīti vai gas, un viņš domā, ka man būtu iedevuši. Ar šitiem ir sesija, un viņiem vajag 10 visos priekšmetos, un nezinu, ko viņi zinu. Un atkal man tās stulbās virsstundas. Atkal mazā lieta, kas neko nemaksā. Ja es zinu, ko jums vajag, tad es jau piedāvāju. Tiem, kuriem vajag laiku, es piedāvāju laiku. Tiem, kuriem vajag naudu, es piedāvāju naudu. Vienīgā problēma. Man ir jāiemācās jums uz to darbs, lai mēs varētu teikt, kā ir izdarīt. Protams, vieglāk ir vaktēt pēc pulksteņa, nekā uz to darbu. Nu ko? Traki jau bija pa brīžām. Lūdzu, piedodiet, ja kādam trāpījās par stipru, bet nākošais būs vēl labāk. Man sauc Ieva Bauma, esmu uzņēmēja darbības vadības fakultātes studente. Un es priecājos, ka apmeklēšu šo semināru. Noteikti apmeklēšu arī visu pārējos, uzzināju daudz ko jaunu. Patiesībā īsti uzzināju, ko nozīmē vārds sistēmlietas un kas tajā visā ietilpst. Visvairāk palika atmiņā tieši tas, kad ir jāprot vadīt cilvēki un jāprot uzdot darbs, kas pašreiz ir ļoti aktuāls temats. Esmu Gatis Šķudītis, uzņēmēja darbības vadības students. Īstenībā varētu tikai teikt to labāko, jo paldies turībai, ka ir bezmaksas iespēja paklausīties lekcijas, kurās var smelties īstenībā idejas
ikdienai un darbam. Jo ikdienā ieeja rutīnā un tu varbūt pat aizmirsti par to pašu sistēmu, kas viņu vēl nav iestrādājusies cilvēkos domāšanā. Te pašā laikā tā lekcija noklausoties tevi atgriež, iedod to ideju, kuru tu tomēr varēsi atkal pielietot un pastīties uz daudzām lietām savādāk un mēģināt uzlabot savu darbību. Esmu Dace Vojča un man lika, ka šī lekcija ļoti interesanta un noderīga. Pirmkārt, tāpēc, ka es uzzināju daudz ko jaunu, ieguvu daudz jaunu informāciju un arī apstiprinājās jau esošās domas un pārliecības. Un trīs lietas, ko es ieguvu no šajā semināra, bija tas, ka vajag gribēt, vajag darīt un nevienmēr vajag naudu. Un uz visu ir jāskatās kopskatā un jāredz viss kopējais tēls kopumā. Pirmām kārtām ļoti esmu priecīga pārsteigt par to, cik daudz bija interesantu, jo izsludinot lekciju kursu mums nebija nejausmas, kāda būs atsaucība un bija liels prieks redzēt gan esošos studentus, gan bijušos studentus, gan īstenībā drosmīgos, kas cilvēki pavisam nesaistīti pirmo reizi mūžā bija turībā, jo viņus kāds bija atvilcis vai atsūtījis. Par to bija lielākais prieks. Runājām par pašiem pamatiem, kāpēc mēs kaut ko darām vai kāpēc mēs kaut ko nedarām, un nākošās reizēs runāsim uz priekšu par mērķiem un par dažādām lietām, sākot, jo mana pārliecība ir, ka mēs atbildam katrs par sevi un ar savu rīcību mēs veidojam kopējo, nevis otrādāk. Kā cits no ārpuses, ka nosaka, kā ir jādara, tā ir ļoti patīkama bezatbildīga nostāja. Es esmu par to atbildīgo, ka mēs katrs pats rīkojamies un katrs pats atbildam. Un par to arī ir visas piecas lekcijas domātas.